Nu, tad čau visiem. Esam Dubajā. Mani sauc Gastons, pie kameras ir Armands. Nu, vienmēr sakot, esam Dubajas galvenajā bīčā, jeb pludmalē. Un tad nu, apskatīsimies, kas te notiek, kamēr viss pa īstam vēl nav sācies. Tātad, kā jūs redzēt, ne mazums debesskrāpi pašā okeāna krastā. Tas, kas priekšā, tas ir tātad galvenais vispārībā pasākuma nosēdienas. Ejam tuvāk. Lieliski sajūta. Vienkārši esam pašā epicentrā, varētu teikt, pat tā. Tūlīt uzkāpsim uz galvenā nosēdienu un apstīsimies riņķī, kas tad te vispār ir un kas te notiek. Tātad atrodamies uz vienu no uzmetieniem. Šis varētu būt klasiskais motokros uzmetiens. Tas lidojums varētu būt aptuveni uz 40 metriem. Tad jūs paši varat iedomāties, kas te pa šovu vispār notiks. Viss notiek. Esam tikuši iekšā slēgtajā parkā pie braucējiem. Esam tikuši arī pie mediju vestītēm. Nu, tad nu, jāiet kādam kaut kas pajautāt. I've seen some of the Syrians. Es esmu redzējis daļu pilsētas, bet tas nav normāli. Šeihi te bliež pāri saprāt robežām. Traki. It's pretty sick. Jā, arī es redzēju pilsētu. Pirms divām dienām bija debesskrāpjos un skats no tiem ir nepārspējams. And it's really really nice and it's so tall. Apvienoto Arābu Emirāti, Dubaja, vieta, kur naudas vērtība ir otršķirīga. Šis ir lielākais debeskrāpis pasaulē. Burj Khalifa stiepjas vairāk nekā 800 metru augstumā. Šī islama valsts par savu lielāko bagātību uzskata tradīcijas un savu senču mantojumu. Šī vieta ir modernās pasaules kosmos. Vieta, kur pērnā gada X-Fighter vicečempions Andrē Vila ir gatavs sākt cīņu. Latvijā was a hell of a Kad startēja party. Latvijā, bija ellīga ballīte. What I remember for Latvia was... I remember I won. Es laikam uzvarēju. Riga, es uzvarēju Rīgā. Yeah. Un meitenes bija skaistas. Rīgā man bija viens no labākajām sacensībām. Laba publika, es gribu atgriezties. I wanna go back. Pavisam nedaudz minūtes, tad jau mēs sēžamies pie ruļiem. Paņēmām vienu beņķi līdzi, jo izrādās, ka komentētāji būdē tikai viens beņķis. Neko, ejam apšā. Pusstunda, jā? Apmēram. Sveicināti cienījamie televīzijas skatītāji, mēs ejam gaisā. Šīs ir ekstrēmākās sacensības motosportā. Red Bull Freestyle Motocross Tūre 2011 iet vaļā. Četri kontinenti, seši posmi, viens čempions. Vīri, kuru supervaroņu spējas jau cīnīties ar fizikas likumiem. Šīs 23 gadus jaunais spāļu matadors Denis Torres publiku rāva kājās ikreiz, kad viņa dzels rumaks skāra Dubajas debesis. Augstāk, tālāk un trākāk par visiem. Torres nepārspēts pirmajā čempionāta posmā. Turpinājums vēl sekos LTV 7.